Un šobrīd mēs esam sazinājušies ar iekšlietu ministru Rihardu Kozlovski. Labvakar, Kozlovska kungs! Labvakar! Divas administratīvās lietvedības pēc šiem 16. Marta pasākumiem šķiet uzskatāms par labu policijas un drošības iestāžu darbu. Nu, es pilnīgi piekrītu, jā, jo nu, tas mērķis, kas bija arī izvirzīts, nepieļaut vardarbību, tas ir tik sasniegts. Līdz ar to tiešām es gribētu pateikt lielu paldies visiem dienestiem, kas ir ieguldījuši ļoti lielu darbu jau ilgi pirms pasākuma norises sākuma. Saimes Nacionālās drošības komisijas priekšsēdētājs Ovita Ābotiņš šorīt intervijā Rīta panorāmai teica, ka drošības iestādēm izdevies laikus novērst to ārzemnieku iekļūšanu Latvijā, kuri šodien vēlējušies diskreditēt Latvijas valstī starptautiskās sabiedrības acīs. Vai tagad var atklāt, cik nopietni bija riski par dažādām provokācijām un kur ir šie cilvēki, kas nav ielaist Latvijā? Nu, cilvēku vārds uzvārds, protams, es nenosaukšu, bet, ja mēs runājam kopumā, jā, tad sarakstā, lai nepieļautu viņu iekļūšanu ar šiem pasākumam, bija ievietot vairāki desmiti personu. Un šeit es vēlreiz gribētu uzsvērt visu mūsu dienestu iekšlietu dienestu darbu, tas kā arī robežu sardze, kas attiecīgi šo rīkojumu pildu un kopumā, Nu, mēs esam spējuši nodrošināt to, ka izņemot kā verbālo konfrontāciju arī nekas vairāk arī nebija. Un, manuprāt, nu, tas ir viens no pat negaidītis, varētu teikt, mierīgākajiem pasākumiem 16. martā. Bet no kādām valstīm bija šie cilvēki, kas iekļauti sarakstā no Krievijas vai citām valstīm? Es šeit ne tikai Krievijas, šeit runa ir arī par Eiropas Savienības dalību valstīm. Nu, tās ir tās personas, kas faktiski būtu atbalstījušas un centušas panākt to, lai attiecīgi šajā datumā, kas mums rīgadējas datums, Latvija tiktu diskreditēta un īpaši starptautiskajos medijos, kas, manuprāt, mums kā prezidentūrai nu, pilnīgi noteikti bija jānovērš. Un es uzskatu, ka mums tas ir izdevies arī izdarīt. Tagad nākamais lielākais izaicinājums būs 9. maija svinības. Nu jā, nu tie ir igadējie datumi, kas mums ir tradicionāli. 16. marta ir pagājis, nu nākamais ir 9. maija. Nu, arī attiecīgi nopietni gatavosimies. Darīsim visu, lai arī šis pasākums noritētu nu, tā pēc iespējas mierīgāk un ierastā gaisotnē.